Eja atklājas, man liekot soļus. Tā lūk, tas sākas. Liekas, ka ļoti svarīga ir skatītāja pieredze. Tā pieredzes forma, ka tas apmeklētājs sēž viens ar aizsietām acīm. Viņš vismā nav viens, bet tāpēc, ka viņam ir aizsietas acis, tas rada tādu šķitumu par ļoti augstu vientulības pakāpi. Viss pārējais kaut kā pastiprina šo sajūtu par es viens pieredzu šo pasauli. Visa pasaule notiek man apkārt. Iespējams, ka es esmu viens pats šeit. Protams, ka es zinu, ka ir citi apmeklētājs. Viņus redzēju pirms izrādes, es varbūt viņus dzirdu kaut kur tuvumā, bet tomēr tā kaut kāda sajūta par es viens šo pieredzi šobrīd šeit telpā. Tas, ko pieredzes, tas jau ir materiāls. Skaņas virzienu, skaņas pārvietošanos, skaņas atkārtojumu un variāciju. Un arī otrs, man ir tāda sajūta, ka mēs būvējam Labra namā, tas ir nams. No kā tad šis nams ir būvēts? Nams ir būvēts no skaņas un kustības, kas notiek visapkārt. Tātad viņš top un gaist vienlaikus. Tas ir nams, kura nav. Labirints bez sienām un bez jumta, bet ar skaņu un kustību. Un tā skaņa un kustība un iezīmē tos koridorus, ceļus. Iezīmē un tie tūlīt pat izgaist. Kaut kāds tāds mirklīgums tam labirintam ir. Pieredze doties iekšā labirintā ir bīstama, bailīga, tur ir trauksme. Nav tā, ka visiem ir obligāti jāizvēlas šo pieredzēt. Ko ir Labra nams, tas ir par šo pieredzes modeli. Kā pieredzēt kaut ko, kas top un gaist vienlaikus, kā pieredzēt sevi kā vienumu, kaut ko īpašu, kaut ko suverēnu, bet ierobežotu, kaut ko bezgalīgu, bet ierobežotu. Manuprāt, ir interesanti spēt ieraudzīt horeogrāfiju caur citām maņām. Viņu saklausīt, sadzirdēt, sasmaržot, sajust, ka kāds ir tuvumā, kāds ir tālu, sadzirdēt soļus un visu to veidot sev pašam galvā, sev individuāli, neatkartojumu. Aizberot acis, vari vairāk ieraudzīt, vari ieiet dziļāk sevi, ieiet dziļāk skaņā, telpā, un es domāju, ka iztēle ir, jebkuru gadījumu ir spēcīgāks elements nekā visu to, ko es iespējams varētu parādīt. Tas ir arī ļoti saistīts ar to vientulības sajūtu. Tev aizsien acis, tu esi mākslas darbā iekšā, un tas stiprina to sajūtu, ka tu esi tas viens pats, ka tu esi tas mīnators. Ka šī pasaule ir uzbūvēta tev, šis labirints ir uzbūvēts tev. Būt tajā labirintā ir ļoti īpaša sajūta.
Tā tiešām ir tāda vieta, kas šķiet ļoti labi organizēta, bet ja tu neseko līdzi, neskaiti līdzi soļus, neskaiti līdzi pagriezienus, nemēģini iegaumēt bezpersonīgu seju, kur tev jāgriežas, kur tev jāiet, tur tik ātri var apmaldīties. 8 stūra zvaigzne kā ģeometriska figūra, kurā ir paralēlas, perpendikulāras un 45 grādos savienotas līnijas, kuru var turpināt vilkt bezgalīgi, man ir šķitusi interesanta jau ļoti sen. Visi šie zīmējumi veido specifisku arhitektūru telpā, kad viņi ir savienoti. Viņi vienlaicīgi ļoti simetriski jebkurā virzienā. Drīz kā aplis. Tikai zvaigzne. Katrai līnijai ir paralēla līnija un perpendikulāra līnija. Un visi tādos ļoti precīzos 45 grādu leņķos. Iespējams, ka 8 stūra zvaigzne ir tik ļoti simetriska, ka viņa mirusi. Bet no otras puses, viņa sākas un beidzas vienā un tajā pašā punktā, kas ļauj to atkārtot bezgalīgi. Jautājums par bezgalību, atkārtojumu, variāciju, par beigām un jaunu sākumu, par iedomātām pasaulēm ar iedomātiem noteikumiem, par pasaules galu, par atkārtotiem pasaules galiem, par variētiem pasaules galiem. Un kaut kas tur ir tāds ļoti abstrakti, matemātisks un materiāls vienlaicīgi. Ir šī iedomātā diezgan skarbā skaņas pasaule, pieredze, un pa vidu ir apmeklētājs ar savu personīgo, individuālo, vientuļo, unikālo un ierobežoto pieredzi. Horeogrāfija nav obligāti deja. Horeogrāfija ir laika un telpas organizācija. Horeogrāfija būtu domājot, kā mēs organizējam kustību laikā un telpā. Arī apmeklētāju kustību, vai nu fizisku, vai viņu iztēlē. Apmeklētājs ir daļa no labirinta, kā apmeklētājs dodas līdzi labirintā, bet vienlaikus ir labirints. Un vienlaikus labirints top visur apkārt. Tiesa gan. Es nemēdzu atstāt savu tālūk, tas sākas. Taču tiesa arī tas, ka manas nemturības, kuru skaits ir bezgalīgs, tas ir sākas. atvērtas dienu un nakti. Ir atvērtas diena un naktī. lai nāk iekšā, kas vien vēlās. Tālūk, tas sākas. Eja atklājas, man liekot soļus. Eja atklājas, man liekot soļus. Eja atklājas, man liekot soļus. Eja atklājas, man liekot Eja soļus. atklājas, man liekot soļus. Galerija un pakams atklājas, man liekot soļus. Ūdens tvertne atklājas, man liekot soļus. Eja atklājas, man liekot soļus. Tālūk tas sākas. Pāri plūst
Izirstoša skaņas horeogrāfija. Neuzbāzīga savā raksturā. Neuzbāzīga savā rakstā. Telpa, kas celta no skaņas un kustības. Izirstoša, kamēr tverta no dziļumiem. No iekšpuses. No skaņdarba iekšā, No paša vietas apsēta. Kā ūdenī iegrimis. bet nesamrakstotas. Ja tu vēlies doties, Droši pacel rožu. Vēlies doties. Droši pacel rožu. Tad pagaidi. Tad pagaidi. Drošībā starp cilvēkiem. te es spēru soļus. Pagalms atklājās, man spērot soļus. Reizēm es nepareizi pagriežos. Reize es nepareizi pagriežos, Es kaut ko sajaucu. Apmaldos. Kļūda. un mēs abi kārtas neejam. Kļūda. Tad es apstājos. Tad es apstājos. Un mēs abi gardi smejamies. Tad es apstājos. Tālāk tas arī beidzas. Eja atklājas un sparot soļus. Drošībā starp cilvēkiem. Šad un tad es tēloju aizmigušu. Aizveru acis. Dziļi elpoju. Reizēm es aizmiegu pa īstam. Kad atdaru acis. Kad atdaru acis. Dienas krāsa ir mainījusies. Drošībā starp cilvēkiem. Aizveru acis. Eja atklājas un sparot soļus. Milzīgs nams ar topošam un izgaistošam ejam. Milzīgs nams ar topošām un izgaistošām ejam. Pagriezienu un šķautņu nams. Visa nama daļas. Daudzreiz atkārtojas. Katra vieta. Reizē ir arī kāda cita. Vienas ūdens tilpnes. Pagalmā vai ejas ir Bezgalīgi daudz. Galeriju, ūdens tilpņu, pagalmu un eju. Mana māja ir tik liela, kā pasaule. Labāk būtu Ir pasaule. pilnīgi iespējams. Ka zvaigznes, sauli un milzīgo namu. Esmu radījis es. Taču to vairs neatceros. Un tas tagad stiprina to sajūtu, ka tu esi tas viens pats, ka tu esi tas minotaurs. Man minotaura tur nav. Vairs nav.